Dārgie televīzijas skatītāji, mēs esam noķēruši arī meitenes, kuras tad piedalīsies šajā te orķestra konkursā. Sakiet, no kādas skolas jūs esat? No kādas skolas? Mums nav skola, mums ir BJC bērņu jauniešu centra grupa. Jūs esat no Talsiem atbraukušas? Jā. Un kā jums vispār, kā jūs domājat atzīmēt 4. Māja svētkus? Kādu notikumu. Kā jums vispār, jūs tā katru gadu piedalāties šitādos te dažādos konkursos? Saprotu, ka šis te ir fināls, vai ne? Tad jūs pirmo reizi esat finālā, vai tomēr jau vairākas reizes? Vairāk. Pirmo? Jā. Kas jums tie pa tērpiem? Jums ir kāds īpaša, kāda īpaša tā forma? Jums ir, jūs esat kāds īpašs tēls, vai kā? Es nezinu, man liekas, ka nē. Bet jūs tāds diezgan košas un pamanāmas esat. Vienmēr tāds tēls. Un ko jūs šodien spēlēsiet šeit? Vai jūs esat tā radīsiet vizuālo baudu? Mēs esam dejotājs. Jā. Un kā jums vispār ar orķestri tā viegli kopā ir? Jūs tā labi saprotaties? Nu jā. Jā. Kā jums, meitenes? Reku, man ir vēl divas džudītes, protams, atnākušas. Un tad kā ar jums, jūs ar tiem karodziņiem, jūs man varbūt kaut ko varat nodemonstrēt? Nu, bišķiņ, mazliet. Jā. Jā? Nu, tad parādiet mums kaut ko. Ļoti skaista, meitenes, ļoti skaista. Kā jums vispār nesalst? Šodien jau nav tāds baigi siltais, ne? Ir augsts, nu bišķīt salst. Bišķīt, jā? Jā. Bet nu, kā jums vispār tagad izstāst? Jūs konkurentus noteikti arī vērojat? Jūs kā jums šķiet, kā jums ies? Labi. Labi? Un tad es turēšu par jums īkšķus, meitenes, jā? Jā. Labi, ejiet vien gatavoties. Lūk, redzējām, mazās meitenes arī ir gatavs par spīti laikapstākļiem, protams, iepriecināt publiku ar saviem defilē dejojumiem kopā ar arī orķestri. Un viņi ir atbraukuši pat no pašiem Talsiem. Redzam, ka šeit ir vēl nāk orķestri viens pēc otra. Un tad mēģināsim noskatrot, no kurienes tad vēl viņi ir atbraukuši. Labdien! Labdien!